Sveiciens visiem! Es zinu, ka jums ir bijušas 2 trakas piepildītas dienas, bet mazliet vēl jūs pamocīsim un pastāstīsim, kas tad pēc šī visa var reāli arī sanākt. Vienmēr mūs piesaka, kā puišus, kas biznesā jau ir kopš skolas gadiem, bet nu jau redzējām programmiņās, ka mēs pirmo reizi tiekam pieteikti arī kā jaunieši, kas no skolas ir tikuši arī līdz 1 miljonam. Jā. Paldies. Pieteiksim arī mēs Aksels, Reinis, un aizlidosim nedaudz atpakaļ laikā un pastāstīsim, kā tad mums ir gājis un kā mēs esam šeit nonākuši. 16. gadā mēs izveidojam savu pirmo SMU, tas ir 11. klase. 17. gadā tas jau kļuva par īstu uzņēmumu, un mēs arī beidzām vidusskolu. Bet ir tāds pieņēmums, bieži vien starp uzņēmējiem nevajag, lai būtu uzņēmējiem, nevajag augstskolu. Bet mums tā nelikās. Mēs devāmies augstskolu, es pievērsos vairāk jurisprudencei, Reinis savukārt robotizētajām, inteliģentajām sistēmām. Ja. Un tad pa to laiku reāli paralēli vēl mācoties augstskolā, mēs Rocket Grip attīstījām līdz tādam līmenim, ka pirmkārt jau pirms augstskolas mēs ieguvām 3. vietu skolāmācību uzņēmuma finālā, kas tikai pierāda, ka ne tikai pirmās vietas ir tās labākās, tā man vienmēr patīk, kā manuprāt, mēs esam labs piemērs skolēniem, kā parādīt, ka ja žūrija tevi varbūt līdz galam nenovērtē, ka tas nenozīmē, ka tev nevar sanākt, jo žūrija nevienmēr vislabāk saprot hokeju mūsu gadījumā. Tālāk. Paralēli tad tai augstskolai mēs Rocket Grip attīstījām līdz brīdim, kad jau eksportējam līdz vairāk kā 66 valstīm. Mūsu produkcija ir vairāk kā 150 veikalos visā pasaulē. Esam pārdevuši vairāk kā 150, nu jau diezgan tuvu 200,000 Rocket Gripu, un mūsu produkciju lieto un pat televizoru var redzēt, kā lieto gan olimpiskajās spēlēs, gan pasaules čempionātos, izcīnot arī godalgotas medaļas. Bet tad jautājums bieži vien cilvēkiem rodas, kas ir Rocket Grips? Cik mums ir latviešu valodas skolotāji šeit? Vai tādi ir? Paceļam rokas? Ok, labi, tad man jābūt ļoti uzmanīgam. Bet tajā brīdī, kad mēs domājam, kā tad sauc hokeja gripu latviski, mums paskaidroja Valsts valodas centrs, ka tā ir hokeja roktura uzmava. Tātad tas ir tas, ko mēs latviski ražojam, un būtībā, kas tas ir? Tas ir produkts hokeja, ar ko tur hokeja nūju. Tajā vietā tiek turēts cimds, un viņš veido saķeri starp cimdu un pašu hokeja nūju. Un kur tad bija visa tā sāls, bija tas, kādā veidā tas strādāja. Un tas strādā ļoti interesanti. Tā ir kā tāda sava veida truba. Mēs viņu uzliekam virsū nūjai, aplējam ar karstu ūdeni un viņa savalkās. Tātad 15 sekundēs tas ir tas, ar ko mēs pēdējos daudz gadus nodarbojamies. Jā, te var redzēt tā bildē arī, kā mēs ieguvām to 3. vietu un abi divi košļājam to neīsto bronzas medaļu. Un līdz pat brīdim, ka tagad mēs jau sasniedzam vairākus miljonus skatījumu arī internetā diezgan regulāri, gan caur reklāmām, gan vienkārši sociālajos tīklos. Jā, un tas būtībā arī bija tas mūsu atspēriena punkts, un tas bija tas, ka mēs sākām domāt citādāk. Mēs sākumā domājam tā, kur ir hokejisti? Hokejisti ir hallēs un veikalos. Kur mums jāiet? Uz hallēm un veikaliem. Bet tas mūsu īstais atspēriena punkts bija tajā brīdī, kad mēs sākām domāt par internetu, jo tā mēs varējām sasniegt daudz hokejistus. Un šis ir viens no maniem mīļākajiem stāstiem, jo to video, ko jūs šobrīd redzat fonā, tas ir tiešām mans mīļākais reklāmas video. Šobrīd es katru dienu gan nodarbojos ar to, kā veidoju reklāmas video, bet šis video tapa 16. gadā SMU laikā ar ļoti smieklīgu tādu. Tur bija krēsls, balta lapa, tad viens tur, otrs lej, un ir viss ļoti sarežģīti. Kāpēc man tik ļoti patīk šis video? Var likties, ka tur nav nekas tāds, bet šis video bija tas, kas mūs pacēla uz augšu, un ar šo video vien mēs ietirgojam 100,000 eiro 17. gadā. Un tad, turpinot par smieklīgiem stāstiem, varbūt jau ir dzirdēts kādreiz, bet mums bija sava grupa,
WhatsApp grupa 2 cilvēkiem, man un Reinim. Daudziem tas liekas ļoti smieklīgi, jo kāpēc 2 cilvēkiem vajag WhatsApp grupu. Bet tas bija mūsu darba vieta. Un mums tajā darba vietai, tā zīmīte bija smuks, jauns BMW. Un kāpēc BMW? Tāpēc, ka mūsu sapnis bija mums jāietirgo 50,000 katram, un mēs varēsim 18 gados braukt ar BMW. Tajā brīdī tas bija tāds galvenais sapnis, ja? Bet šī bilde ļoti forša, pirmās mūsu telpas, pirmā mūsu ražošanas iekārta, un mēs šo ražošanas iekārtu saucam par mūsu BMW, tāpēc, ka viņš maksāja tik daudz. Šobrīd mums ofisā jau ir 2 tādi BMW. Pašiem gan vēl nav BMW, bet tas nekas, gan jau atnāks. Un caur visiem šiem stāstiem tas, kas mūs padara vispriecīgākos, laimīgākos, ir tie mūsu patērētāji un klienti. Un tas, ko mēs bieži vien iesakam, ir runājiet ar saviem klientiem vai meklējiet un saprotat, kas viņi ir. Jo ilgu laiku mēs īsti nepievērsām tām uzmanību līdz čempionātam, ja nemaldos 18. gadā, kad Reinis fināla spēlē redzēja, kad stāv Rocket Grips nolikts. Un šis spēlētājs bija tas, kas ar to spēlēja. Viņš spēlēja zelta finālā un arī tajā gadā vinnēja. Un viņš bija mūsu klients, un mēs par viņu īsti pat nezinājām. Un, slikti. Bet šobrīd mēs viņu ceļam gaisā un ļoti priecājamies par to, jo šie spēlētāji viņi nekad nav bijuši mums pirktas reklāmas, viņi izvēlās mūsu produktu, tāpēc, ka viņiem patīk mūsu produkti. Un to mēs redzam visu cauri, un visa šī informācija vienkārši parādās kaut kur, netīšām, dažādos virsrakstos, var redzēt, ka tur spīd Rocket Grips, un pēdējais noteikti arī viens no tādiem priecīgākiem iepriekšējās olimpiskajās spēlēs arī zelts šim pašam spēlētājam. Un, jā, tās ir tās, par ko mēs varbūt paklapējam sev pa plecu un tiešām priecājamies. Un noteikti mēs nekad neaizmirstam par mūsu latviešu spēlētājiem. Mums ir ļoti daudz latviešu spēlētāju, kas arī lieto mūsu produkciju. Un, jā, par to mēs lepojamies. Mēs esam maza valsts un mums jālepojas ar visiem. Un tālāk jau šis stāsts, uz kurien tas ved uz to, ka mēs vairs nedomājam tik daudz par hokeju, bet mēs sākām domāt jau par citiem sporta veidiem, jo kaut kur ir jātīstās. Un tas bija lakros, tas ir tenis, tas ir jau populārs ir pedaltenis un vēl visādi citādi sporta veidi. Tas ir tas mūsu gājums. Un, jā, tas ir Rocket Grip ceļš, bet strādājot hokeja industrijā, mēs sākam pamanīt arī problēmas, kuras varbūt ierasti no malas nav tik redzamas. Un jau ir 2. gads, kad mēs esam palaiduši 2 jaunus brendus, kas varbūt sabiedrībai Latvijā vismaz nav tik plaši dzirdami. Viens ir Barrel Hockey, kas ir premium kvalitātes nūjas par budžetu nūju cenu. Tās mēs paši neražojam, bet mēs sadarbojamies ar pasaulē lielākajām nūju ražotnēm. Un mūsu tas edge, jeb tas iemesls, kāpēc mēs varam piedāvāt tās nūjas par budžeta cenu, ir tas, ka mēs pielietojam to, ko mēs mākam vislabāk, tas ir tirgot internetā. Un mēs, tā teikt, izgriežam pa vidu vairumtirgotāju un izgriežam pa vidu veikalu. Un tāpēc mēs tam klientam varam ar tām savām zināšanām to nūju nogādāt lētāk. Un otrs produkts, jeb projekts, par ko kurš ir palicis publisks tikai burtiski pirms 2 mēnešiem, ir Inkfusion Technologies, kur gan mēs ejam tieši uz ražošanas procesu, kur mēs principā patentējam tagad hokeja nūju ražošanas procesu, ko mēs izmantojam tagad Rocket Gripos, lai izveidotu iespēju personalizēt hokeja nūjas pēdējā mirklī pirms tieši izsūtīšanas klientam. Jo mēs ar Rocket Grip esam iemācījušies, ka klientiem patīk personalizēti produkti, un tagad ar šo sistēmu mēs dosim to iespēju izdarīt arī citiem produktiem, sākot ar hokeju un citām sporta precēm. Jā, un tad bišķīt atkāpjoties prom no Rocket Grip un no tā mūsu stāsta, mēs daudz domājam par to, kas ir tas domāšanas process, kā mēs par tām lietām domājam un kā par viņām vajadzētu varbūt domāt, vai kā mūsu pieeja varētu teikt tā. Jo bieži vien mēs domājam, jā, jums ir jāizdomā produkts un tā tālāk, bet vai tiešām produkts ir tas, kas jums ir jāizdomā? Un man patīk par to domāt, mums patīk par to domāt nedaudz citādāk, un mēs par to domājam, kas ir tā problēma, ko mēs gribam risināt. Ja mēs padomātu par katru lietu, kas mums ir apkārt, katru produktu, ko mēs iegādājamies,
tas produkts risina kaut kādu noteiktu problēmu. Tāpat ar Rocket Gripu, tāpat ar Barrel hockey, tāpat ar Infusion tiek risināta problēma. Un līdz ar to mēs liekam domāt par to, kādas problēmas mēs risinām un kādus produktus mēs no tā varam izveidot. Nevis otrādāk, nevis domājam sākumā par produktu un pēc tam, kas tad būs tā problēma, ko viņš risinās. Un tā nākamā sadaļa, kas ir arī ļoti svarīga, ir neiestagnēt tajā izpētē un tajā ražošanā. Jo ar produktiem ir tieši tāpat kā ar Rīgu. Tā nekad nebūs gatava un nekad nebūs perfekta. Un kā ir, tā ir. Un līdz ar to tas nākamais posms, par ko mēs esam daudz runājuši un domājuši, ir tas, kad ir jāizstrādā prototips, ar kuru mēs varam sākt pārdot. Un sākot pārdot, jūs pārdod to produktu, sakot, hei, bet tas ir prototips, bet mēs gaidīsim tavu atsauksmi. Un kas notiek? Jūs pelnat, klients ir priecīgs, viņš testē, viņš saprot, viņam patīk, ja viņam nepatīk, viņš dod atsauksmi, kas nav negatīvi, tas būs ieteikums, kā uzlabot. Un līdz ar to, un pēc tam jau seko ļoti daudz citas lietas, ja mēs runājam tieši par internetu tirdzniecību, bet šobrīd tajās nelikšu iekšā, tas būs tāds svarīgākais, teiktu. Jā. Bet tas viss ir principā mūsu veidojis. Par tām visām lietām ir jādomā, ir tikai jāatrod īstajā brīdī. Par to ir jādomā un secīgi pēc kārtas, jo tu nevari atrisināt visu uzreiz. Bet jā, šādi mēs sākām. Šis bija mūsu pirmais produkts. Un svarīgi varbūt, kas bija interesanti mūsu domāšanas veidā, ko, manuprāt, nedomā tagad daudz vēl jaunieši, ir tas, ka mēs uzreiz no pirmās dienas teicām, ka mēs gribam būt hokeja veikalā, un tāpēc mūsu produktiem vajadzēja izskatīties kā no veikala plaukta, nekā no amatnieku tirdziņa, galdauta un tā. Tāpēc mums bija stends, un mums bija produkts, kurš izskatās kā veikalā. Kaut vai tas nebija tik viegli izdarāms skolēnam uztaisīt produktu, kurš izskatās kā veikalā. Kā sākām mēs? Gājām uz tipogrāfiju, meklējām tur visādas iepakojumus, visu, tur tās minimālie tie pasūtījumi, aiziet 100 eiro. Tiešām dārgi. Mēs meklējām risinājumus, centāmies domāt radoši. Tas, ko jūs redzat bildē, tā ir fotogrāfija, kas maksāja 9 centi gabalā, un apakšā zipa paciņa, kas ir 2 centi gabalā. Un pa 11 centiem mēs uztaisījām tādu paciņu, kas izskatās reāli diezgan līdzīgi kā veikalā. Ap kartons tai fotogrāfijai un kvalitāte ir ļoti, ļoti laba. Tikai atverot iekšā rakstīts Kodak. Tas ir vienīgais mīnus. Tālāk jau nāca, protams, tipogrāfijas. Tu attīsties. Aksels teica, Rīga nav gatava. Nekad nav gatava. Tāpat arī Rocket Grips nekad nav gatavs. Bija šādas poligrāfijas paciņas. Tagad jau mēs sūtam tur 50,000 gabalus reizē jau no lielajām ražotnēm. Jā, un braucot šeit, mēs daudz savā starpā runājam un domājam, kas tad ir tas, ko mēs gribam atstāt jums un varbūt no tās mūsu pieredzes. Un ir tā, par cik mēs paši bijām skolēni, un mums šobrīd pie mums strādā ļoti daudz arī skolēni. Gan vasarā, gan arī ne tikai vasarā, bet būtībā mēs esam novērojuši kaut kādas īpašības, varbūt, kas bieži vien pietrūks. Un droši vien jūs arī kā skolotāji to redzat bērnos. Es domāju, ka es biju noteikti tajā kategorijā savā laikā. Bet tas atbildības trūkums ir viena no lietām, ko mēs izjūtam visvairāk strādājot. Un varbūt tāds viens piemērs ir tas, kad ziemas sezona mums jāstrādā 2 maiņās un darbā jāierodas 8. Ir tādi gadījumi, kad 12 cilvēks, es atvainojos, es tikko piecēlos. Bet, 4 dienas pēc kārtas. Jā, ļoti sarežģīti. Bet, bija arī smieklīgs atgadījums tieši par šo pašu piemēru. Šo puisi iesauc obligātajā dienestā, tā kā varbūt tās būs atbildība pēc šīs. Un tad ir par to, ka termiņi reāli motivē. Un es zinu, ka mums tā bija. Es zinu, ka daudziem skolmācību uzņēmumiem ir tas, ka viss tiek izdarīts pēdējā mirklī. Arī uz kontroldarbu tu mācies pēdējā mirklī, un arī to skolēnu mācību uzņēmumu to produktu tu finalizē principā pēdējā mirklī pirms fināla. Un tādas, ne pirms fināla, bet pirms katra tā tirdziņa. Un ir žēl, ka tādas reizes ir tikai kaut kādas 4 gadā, laikam, Mārtiņdienas tirdziņš, ziemas bazārs, pavasara bazārs fināls, 4 reizes vidēji ir tāds, ka ar to lielo enerģiju cilvēks piesēžas pie tā produkta. Mans ieteikums vai tā cerība jums varbūt mēģiniet uztaisīt vēl kaut kādus termiņus viņiem pa vidu. Kaut kādus tādus mazos, kaut kādas sacenstībiņas līdz kaut kādam tam mirklim, gluži kā uz kontroldarbu vai kaut kā, ka tas ir jāmācās, lai tas termiņš tomēr bišķīt piemotivē.
Mums arī notika pēdējā mirklī, es atceros, tajā bildē, kur mēs to bronzas medaļu košķājam, mēs izdomājām stendu, bet braucām ar autobusu, nebija vieta tā kā galdam vai ko ielikt, un neviens galds mums nebija smuks, jaunu pirkt negribējās un tā, un mēs ejam pa to Ventspils centru, un Ventspilī tas centrs dzeltenās krāsās, un mēs ieraugam galdiņu. Un mēs domājam, tieši mūsu tonī, ņemsim ar to galdiņu. Un viss tādā pēdējā mirklī. Mēs ņemam, nesam to galdiņu abi divi, mums skrien aizmugurē, jūs pagaidiet, mēs skrienam ātrāk, tā kā apkavējus, ka es noslaucīšu. Tā kā viss beigās sajiet. Bet jā, tie termiņi ir tie, kas motivē, un ja tie termiņi būtu čut vairāk, man liekas, tas būtu vēl plus. Un vēl viena tā lieta, ka skolai mācību uzņēmums nav tikai ekonomika. Bizness nav tikai ekonomika. Mans varbūt ieteikums, nezinu, vai jūs to varat vai gribat darīt, bet ir integrēt to skolēnu mācību uzņēmumu vēl citos procesos. Manuprāt, tas būtu vienkārši perfekts risinājums, un tas arī tos termiņus mazliet tā kā pieliktu klāt. Piemēram, vizuālās identitātes izstrāde, tur vizuālā māksla. Ekonomiskais aprēķins biznesa, varbūt matemātika vai tāpat ekonomika. Tas pārdošanas raksts, vai bloga raksts varbūt par savu produktu, latviešu valodu, te bija daudz latviešu valodas skolotāju. Tā kā miksēt iekšā, integrēt savā starpā tur tos priekšmetus, un tie varbūt arī būtu tie mazie deadline, tie mazie termiņi, kas tad to skolēnu mācību uzņēmumu bīdītu uz augšu. Paldies! Paldies! Aksels un Reinis no Rocket Grip ir iespēja uzdot vienu jautājumu. Ir dāma zilajā, debesu zilajā kleitā, jums paveicās. Pirmo pamanīju. Skaista kleita? Tā reklāma par to Philips. Jo man neskapēc pirmais moments bija, kad tiek reklamēta Philips vārāmā krūze. Vai jums nebija no viņiem kāda, varbūt, pretenzijas no Philips uzņēmuma, vai varbūt jūs paši viņiem kaut ko samaksājāt? Tas vienmēr ir risks, bet tajā brīdī, kad mums bija 18 gadi, pēdējais, par ko mēs domājām, bija, ka kaut ko nedrīkst izmantot. Un dažkārt tā ir pareizi. Nav ko domāt, ir jādara. Liels paldies, puiši! Vēl vienreiz ar aplausiem, lai izdodās! Lai par panākumiem mēs vēl daudz dzirdam, un arī pateicības raksta no Junior Achievement Latvija. Šobrīd es ieskatos lēcā, un ar tādu saldu sērīgu atvadu es saku, tiekamies izaugsmes kodā 2025. Paldies, ka skaties tiešraidi, aplausi tiešraidi skatītājiem!